Re! Viss ēters ir te! Iespējamais pedagogu beztermiņu streiks šomēnes ar katru dienu kļūst arvien reālāks. Šodien notika otrā izlīkšanas komisijas tikšanās ar pedagogu arotbiedrību un izglītības un zinātnes ministri, kurā būtiski kompromisi joprojām netika panākti. Skolotāji draudz streikot, jo ir neapmierināti ar nesabalansēto slodzi savās darba vietās. Turklāt viņi pieprasa, lai tiktu izstrādāts un apstiprināts algu kāpinājuma grafiks arī pārskatāmai nākotnē. Tēmata attīstībā sako Vita Anstrete. Izlīkšanas komisijas otrā tikšanās šodien notika arotbiedrības telpās un ministri ieradās kopā ar vairākiem ministrijas darbiniekiem. Ja pedagogu slodži jautājumā viņa piedāvājusi kompromisu, sabalansēt slodzes 3 gadus ātrāk nekā sākotnēji solīts, tad attiecībā uz algu pieauguma grafiku viņas pozīcija paliek nemainīga. Īpašais piedāvājums, ar ko viņa šodien solīja nākt klajā, esot nevis algu kāpums, bet papildumā materiālu sagāde, lai pedagogiem būtu vieglāk strādāt. Man nav nekāda mandāta šobrīd apsolīt uzņemties daudzgadu budžeta saistības, kuras mēs nevaram izpildīt. Tāpat laikā jūs solījāt, ka tiksieties gan ar ministru prezidentu, jā, gan mēs šodien finanšu ministru? Jā, mēs šodien tikāmies, līdz ar ko arī šodien konkrēts piedāvājums attiecībā uz mācību līdzekļiem ir izteikts. Es darīšu visu, kas ir manos spēkos, lai šogad to, ko mēs varam izdarīt, ko mums likums ļauj izdarīt, mēs arī izdarīt, lai katram vienam skolotājam ir vieglāk strādāt. Bet ar to ir stipri par maz, lai problēmu atrisinātu pēc būtības. Skolās trūkst personāla un daudz vietā esošie skolotāji strādā mežonīgu slodzi, aizvietodami tos, kas skolu izlēmuši pamest. Arotbiedrībā norāda, reālu kompromisu nav, bet streika aprises turpretī gan kļūst arvien reālākas. Taisnība, ka problēmas radušās vairāku gadu gaitā, bet par algu grafika pieauguma pārrāvumu arī esot zināts iepriekš. Nav laicīgi, tātad iesniegts grafika pieteikums, lai nebūtu šis pārāvums. Un par otro prasību, ja pagājušajā nedēļā ministre izteica šos kompromisu piedāvājumus, un šodien mēs pajautājām, ka tiem arī ir katram šim kompromisa iespējamam solim fiskālā ietekme un vai tur ir finansējums. Ministrijas rīcībā nav nekāda finansējuma. Tas nozīmē, ka nevienā prasībā ministrija šobrīd nepiedāvā nekādus kompromisus. Streika izlīkšanas komisija darbu paveiks trešdien, kad paredzēta noslēdzošā abu pušu tikšanās. Pēc tās būs galīga skaidrība, streiks būs vai nē. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.